Sveicināti, mīļie draugi, šajā meditācijas vakarā. Šodien būšu ar jums kopā es. Un mūsu tēma, ko jau pirms lūkšanas gribu tā kā pieteikt, ir, ka mēs pārunāsim kaut ko ļoti klasisku, ļoti it kā pierastu, bet ļoti saistītu ar nākamo nedēļu. Proti tēma ir, vai Jēzum bija jāmirst pie krusta. Nu, par šo mēs arī vairāk šajā vakarā pirms meditācijas pārdomāsim. Mēs iesāksim ar lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, Tev pateicamies par šo dienu, par visiem ceļiem, kurus esam gājuši mēs. Mēs Tev pateicamies, ka šajos ceļos ir pavisam droši bijis kaut kas no Tavas gaismas, no Tavas klātbūtnes. Tā ir tikusi līdz mums, tā ir atspīdējusi mūsos. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, ka patiešām šai dienai būtu jēga un arī Tava svētība būtu par šo mūsu satikšanos. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, ka pārdomādam to, kas mums ir nākamā nedēļā priekšā, lielā piekdiena, lieldienas, ka mēs varam kļūt redzīgāk, gudrāki, saprotošāki, skaidrāki. Tā visa gaismā, ko Tu dari un kas Tu mums esi. Jēzū Kristo mūsu Kungā. Jēzus dzīves pēdējā nedēļā, kuru Jēzus pavada Jeruzalemē, viņa konfrontācija ar valdošo sistēmu sasniedza savu augstāko punktu. Un mēs šodien veltīsim mazliet laiku, lai iedziļinātos vēlreiz, kas šajā nedēļā notika. Un to mēs darīsim vairāk sekojot līdz Marka evaņģēlijam. Un tad, kad mēs to darīsim, vispirms mums būtu jāatcerās kādu ļoti svarīgu lietu, ka daudzi evaņģēlī teksti ir izteikti ne tikai burtiskā, bet arī metaforiskā veidā. Evaņģēlīju tekstus, kā to norāda arī Marks, bet uzvārdā Borgs, Marks Borgs teologs, viņš saka, ka evaņģēlīja tekstus raksturo trīs aspekti. Mēs sastopamies ar trija veida tekstiem. Vispirms mēs sastopam tekstus, kuros ir atmiņas par notikušo. Atmiņas. Otrakārt, mēs sastopam tekstus evaņģēlijā, kurā atmiņas ir savijušās jau ar liecībām, proti, ko šīs atmiņas tam rakstītājam nozīmē. Un treškārt, mēs sastopam tekstus, kuros šīs atmiņas ir savijušās ar metaforām, kurā šīs atmiņas ir savijušās ar realitāti, kas ir atspoguļota metaforiskā veidā. Un manuprāt, jau vien tas, ka mēs sakam, ka evaņģēlija tekstos ir visi šie trīs aspekti, šie visi trīs veidi, tas palīdz mums atbrīvoties no nepieciešamības evaņģēlijos censties visu saprast burtiski, un tā vietā pievērst uzmanību tai īstenībai, kas ir lielāka nekā burtiskā, kas ir šī metaforiskā. Tāpēc vispirms mēs mazliet atkāpsimies atpakaļ un pārdomāsim par šiem te diviem, patiesībā diviem lielajiem evaņģēlija raksturu lielumiem, kas ir atmiņas un metaforas. Kad mēs sakam, ka evaņģēlijos ir sastopams atmiņas, tad tas ir kaut kas ļoti skaidrs, jo tur patiešām ir atrodams pirmo kristiešu atmiņas par to, ko Jēzus teica, darīja un kas ar viņu notika. Ko nozīmē metafora? Kad mēs sakam, ka evaņģēlijos ir atrodams metaforas, tas vairs nav tik saprotams. Tam ir vajadzīgs kāds paskaidrojums, un tas paskaidrojums ir, ka metaforas ir vairāk nekā fakti. Metaforas ir kaut kas lielāks nekā tikai kāda burtiska nozīme vai kāds vēsturisks notikums. Metafora ir plašāks izteiksmes veids kā tikai faktu apraksts vai uzskaitījums. Tas nozīmē, ka burtiskā izpratne ir zemāka nekā metaforiskā. Un tāpēc mēs varam sacīt, ka paldies Dievam, ka Bībelē ir ne tikai aprakstīti fakti, bet arī ir atrodams metaforas, citādi Bībelē būtu ļoti sekva grāmata.
Bībeles skaidrotāji jau kopš seniem laikiem ir vienmēr uzsvēruši, ka svētajiem rakstiem ir metaforiska nozīme. Patiesībā tikai dažu pēdējo gadsimtu laikā kristieši ir nonākuši, un arī tad ne visi, viņi ir nonākuši pie bibliskā teksta vienkāršotas saprašanas, uzsverot tikai burtisko nozīmi un faktus. Savukārt, turēšanās pie burtiskās svēto rakstu izpratnes rada problēmu, rada skeptisku nostāju un noraidījumu no visiem tiem, kuri šai burtiskai izpratnei nespēja noticēt, kas arī ir pilnīgi saprotams. Evaņģēlijos mēs bieži sastopamies ar šo metaforisko valodu, ar šo vairāk nekā burtisko nozīmi, kas arī nav atkarīgi no šo notikumu vēsturisku. Un daudz evaņģēlija izteikumi, ja mēs viņus mēģinātu saprast burtiski, arī patiesībā savu jēgu zaudēt, jo ko gan nozīmētu tas, ka ja mēs burtiski mēģinātu saprast, ka Jēzus ir gaisma. Ne? Viņš ir pilnīgi absurds šis teiciens, ja mēs to saprotam burtiski. Evaņģēlija stāst par Jēzu, tie stāst, kuros mēs sastopamies ar metaforām. Šo stāstu var iedalīt divās daļās. Tātad tos stāstus, kur mēs sastopamies ar metaforām. Pirmā daļa ir stāsti, kur kā metaforas tiek pārstāstītas atmiņas. Citiem vārdiem sakot, šajos stāstos ir atmiņas par pagātnē esošajiem reālajiem notikumiem, taču šīs atmiņas tiek pārstāstītas tādā veidā, lai iedod šiem stāstiem daudz lielāku nozīmi, nekā tikai ir tā viņu vēsturiskā patiesība. Savukārt pie otrās daļas pieder stāsti, kuri nebalstās vēsturiskās atmiņās vispār, bet ir tīri metaforiski stāsti, radīti vai izpaustu to metaforas jēgu. Tātad tā pirmā daļa bija atmiņas, kas tiek stāstīts kā metafors. Un ar šādām atmiņām mēs patiesībā bieži sastopamies arī savā dzīvē. Nu, viens piemērs ir Jēzus ceļš no Galilejas uz Jeruzalemi. Šis Jēzus ceļa apraksts atrodas Marka evaņģēlija pašā centrā, un tas sasaist kopā divas lielas Marka evaņģēlija daļas, kur Jēzus darbojas Galilejā, un to, kur jau viņš nonāk Jeruzalemē un viss, kas tur ar viņu notiek. Nav nekāda absolūta šaubu, ka šis stāsts balstās reālos notikumos, ka Jēzus patiešām gāja no Galilejas uz Jeruzalemi. Tās ir atmiņas. Tā tas ir noticis. Taču Marks par to stāsta tā, ka šis notikums nav tikai par vienu ceļojumu no Galilejas uz Jeruzalemi. Markam tas ir stāsts par to, ko nozīmē sekot Jēzumu. Priekš Marka būt par Jēzus mācekli nozīmē sekot Jēzumu ceļā, kas ved uz Jeruzalemi. Jūs saprotiet, tas nav domāts burtiskā nozīmē. Nav tā, ka jūs aizbrauciet uz Galilejas jūru kaut kādā veidā un tagad iesiet ar kājām uz Jeruzalemi un tāpēc jūs būsiet kristīgs cilvēks. Vai ne? Tas ir skaidrs, te nav stāsts par to. Tas, kā Marks par to runā, viņš... Tāpat kā Matejs un Lūka īstenībā, viņš stāsta, ka šī ceļa laikā Jēzus trīs reizes runā par savu nāvu un augšām celšanos, par krustā sišanu. Un katru reizi pēc tam Jēzus skaidro, ko nozīmē viņam sekot. Sekot Jēzumu nozīmē iet viņam līdz krusta nāvei, Jeruzalemē. Un Jeruzaleme ir gan viņa nāves vieta un augšām celšanās vieta, bet arī vieta, kur notiek šī viņa saķeršanās ar varu, ar sistēmu. Līdz ar to iet Jēzum līdz, ko atspoguļot tas Marka stāstījums, iet Jēzum līdz, sekot Jēzum, nozīmē piedalīties šajā pārvērtībā, kas ir nāvu un augšām celšanās, kur kaps kļūst par mātes kvēpu kaut kam jaunam, un sekot Jēzum nozīmē konfrontēties ar sistēmu, konfrontēties ar pastāvošo iekārtu. Stāsts par Jēzus pēdējo ceļojumu ir ne tikai stāsts par to, kur Jēzus gāja, bet par to metaforu,
ko nozīmē būt par Jēzus mācekli. Beigu beigās tas ceļojums, kur viņš gāja, kāds bija tas ceļš, putekļains, akmeņains, Galvējas ezers, Jeruzālēm, tas viss paliek tikai ietvars, tas viss paliek tikai patiesībā sekundārs, jo centrā ir tas veistījums. Un pie tam, kad Marks stāst par šo Jēzus pēdējo ceļojumu, tad viņš šajā ceļojumā ietver divas tādas epizodes par diviem akvajiem, kuriem Jēzus atdod redzi. Pirmais ir viens akvajs Betsaidā, Marka 8. Nodaļā, un otrais ir akvajs Bartimejs, Jērikā, Marka 10. Un šīs divas epizodes, kas noteikti nebija vienīgie notikumi šajā ceļā. Šīs divas epizodes vēl paspilgtina šī stāsta metaforisko jēgu, jo Marka priekštatā redzēt, kļūt redzīgam, nozīmē sekot Jēzum pa ceļu, kurš ved uz Jeruzālemi, uz konfrontāciju, pie nāvas un augšām celšanās. Vai šie divi akvajie ir vēsturisks personas? Var būt pilnīgi iespējams, jo Jēzus cilvēkus dziedināja, viņš atdeva pat kādiem redzi, taču vai ko arī domātu vēsturnieki, vai šie cilvēki tādi bija vai nebija, Marka uzdevums nebija pastāstīt, ka tur bija divi akvajie, kuriem Jēzus atdeva redzi, bet Marka uzdevums bija šīs metaforas dēļ, ko nozīmē redzēt. Tev ceļā uz Jeruzālemi tu kļūsti redzīgs. Šajā ceļā tu sāc kaut ko redzēt. Ja mēs kaut kā milzīgi uzplītos virsū tiem vēsturiskiem faktiem un mēģinātu atšifrēt, kas ir tie pa cilvēkiem un no kurienes viņi nākuši, vai tāda bija, vai nebija, vai tas notika, vai nenotika, mēs patiesībā palaist garām visu tā stāstu īsto jēgu. Savukārt, citi notikumi evaņģēlijos ir tikai metaforas un nebalstās kādās atmiņās vai reālos notikumos. Saskaņā ar Marku Borgu un arī daudziem citiem Bībeles pētniekiem tāda metafora, kas mums, protams, šķiet mazliet neierasta, bet tāda metafora ir notikums ar kāzām Kānā. Šie stāsti, šie metafora stāsti ir radīti tāpēc, lai atspūguļot to vēstījumu. Šie stāsti, kā daudz pētnieku domā, neaprakst vēsturisku notikumu. Stāsts par to, ka Jēzus kāzās Kānā pārvērt vīnā apmēram 450 litrus ūdens, pēc daudz pētnieku domām nav vēsturisks notikums, bet gan metafora. Un patiesību sakot, mani tas nemaz nesatrauc, tāpēc, ka mani interesē nevis kāzas un vai viņas notika Kānā, un kā izskatījās 450 litru vīna, kas, protams, ir būtu labi tā, tik daudz vīna dabūt. Bet mans interesi ir, ko šis notikums vēstīja. Un mēs zinām, ka Jāņa evaņģēlijā šis stāsts iesāk Jēzus kalpošanu, Jēzus publisko darbību. Tā bija pirmā zīme, ko viņš darīja Galvējas Kānā. Un tas ir kaut kas vissvarīgākais. Tā ir tāda visa Jēzus darbības programma. Jānim šis notikums ir svarīgākais Jēzus dzīvē un mācībā, jo ar to viņš vispār sāk savu stāstu par to, kas ir Jēzus dzīve un kas ir Jēzus mācība. Kāpēc metafora? Tāpēc, ka viņā ir daudz tādas lietas, kas ir ar metaforisku nozīmi. Piemēram, mēs zinām, ka šīs kāzes notiek trešajā dienā. Ļoti zīmīga diena. Arī augšām celšanās notiek trešajā dienā. Kāzes ebrejiem un agrīniem kristiešiem kāzes ir metafora. Laulība, tā ir metafora. Dievu un Izraēlu valvība, debes un zemes valvība, mistiskā valvība, Dievu un cilvēku starpā, baznīca kā Kristus līgau, tās ir metaforas. Pie tam, kā mēs to zinām, ebreju zemniekiem kāzes ir varbūt cilvēku dzīves tāds vispriecīgākais notikums. Un tad, kad Jānis noliek kāzes, Jēzus stāsta par Jēzus dzīvu un mācības sākumā, tas, ko viņš ar to saka, ir, ka Jēzus stāsts ir stāsts par kāzu mielastu, par ļoti priecīgiem svētkiem, kuros nekad nebeidzās vīns un kuros labākais vīns tiek pasniegts beigā. Ja mēs lasam šo stāstu kā atmiņas un kā reālu notikumu, tad mēs neizbēgami priekšplānā noliekam to brīnumu.
kā tas brīnums varēja būt, vai tas varēja būt, kā es tam varu noticēt, ka no ūdens kļūst vīns. Un to visu darot, mēs pazaudējam to stāstu vēstījumu. Bet ja mēs šo stāstu esam kā līdzību, kā metaforu, tad centrā nonāk šī stāsta īstā jēga. Ja mēs valsts šķēps par to, vai tas ir iespējams vai nav, un kā tas ir iespējams, mēs pazaudējam to svarīgo. Mēs pazaudējam lietas būtību. Un cits starpā mēs vispār varam jautāt, ko tad nozīmē kaut ko saprast burtiski. Jo, piemēram, kāda ir dzejoļa burtiskā nozīme? Dzejoļa burtiskā nozīme ir poēzija. Vai, piemēram, kāda ir līdzības burtiskā nozīme? Nu, līdzības burtiskā nozīme ir metaforiska nozīme. Problēma ir tāda, ka burtiskā nozīme nav fakti. Un tā problēma ir, ja kāds saka, ka viņš saprot Bībeli burtiski, tad viņš parasti ar to domā, ka viņš uzskata, ka viss Bībelē minētais ir fakti. Taču mums ir jāatcerās, ka uzskats, ka Bībelē viss minētais ir fakti, patiesībā ir herēze, kas radusies iepriekšējos gadsimtos, dažos, un kas ārkārtīgi sašaurina un sagroz evaņģēlija autora rakstīto tekstu izpratni. Jo, ja mēs metaforas mēģināsim uztvert kā faktus, tad mēs nevarēsim tām noticēt. Bet, ja metaforas mēs saprotam metaforiski, tad mēs varam satvert to patiesību, ko viņas grib mums mācīt. Bet tagad mēs atgriezīsimies pie Jēzus dzīves pēdējās nedēļas, jo arī viņā ir daudz atmiņu, un šis stāsts par Jēzus nāvi ir palicis atmiņā, ne tikai tāpēc, ka tā gadījās ar mūsu Jēzu, bet tāpēc, ka tas, kas ar viņu notika, tam ir ļoti liela metaforiska nozīme. Kaut arī, protams, ka šajos stāstos par viņa dzīves pēdējo nedēļu ir sastopams daudz atmiņas, bet arī metaforas. Un arī tādā veidā stāstīts atmiņas, kurās ir vairāk metaforas nekā paša notikuma. Un zīmīgi, ka tieši šis stāsts par Jēzus nāvi mācekļiem kļuva par to svarīgāko stāstu no visiem. Tāpēc pilnīgi patsaprotams, ka tur ir atrodams viss. Kas notiek šajās pēdējās dienās? Mēs patiesībā to visu labi zinām it kā, bet mēs vēl varam tādā galopā izietam cauri, ka tātad divas dienas pirms Jēzus sodīšanas ar nāvi, ar templu saistītie varas pārstāvi sāka pārdomāt Jēzus arestu iespējas. Vēlās darīt to slepus, jo sabiedrība pret Jēzu izturās ar simpātijām, un viņi baidās, ka var izcelties nemieru. Tajā pašā dienā varas pārstāvi, tātad divas dienas pirms piektdienas, uzzina, ka Jūda ir gatavs Jēzu izdot brīdī, kad nebūs apkārt ļaudis. Jāņa evaņģēlijs uzskata, ka tas ir ticis darīt naudas dēļ, citi mazliet savādāk kādu nekanoniski evaņģēliju, bet katrā ziņā par Jūdas motīviem mums nav skaidrs, un diez vai mēs par šiem motīviem kaut ko uzzināsim. Nākamā dienā, dienu pirms savas nāves, kas ir ceturtdiena, Jēzus ar mācekļiem svin pasā mīlestu un runā par sevi kā par maizi un vīnu. Pēc mīlas viņi dodās uz Ģetzemanes dārzu, kas ir neliela tā kā kokiem apaudzētāts tāds dārziņš vai oāze Jeruzalemes mūru tuvumā eļas kalnu nogāzē. Un kad satumst, tad tur ierodās Jūda kopā ar bruņotiem cilvēkiem, visticamākais tā ir tempļa policija. Jānis vēl piebilst, ka klāt bija arī daudz romiešu karavīru. Jēzus apcietina, ved pie tempļa vadības, kuru vada augstais priesteris Kaja. Pret Jēzu izsakās liecinieki, taču viņu teiktais ir preturnīgs. Viņi diezgan miglaini runā par to, ka Jēzus ir draudējis sagraut templu. Pēc tam iniciatīvu pārņem augstais priesteris, jo viņam nav izdevies atrast trīs nepreturnīgas liecinieks. Tāpēc viņš jautā tieši, vai viņš ir, vai Jēzus ir Mesija, Dieva svētājs vai nav. Un Marka evaņģēlijā atbilde, ko Jēzus saka, ir jā, es esmu. No citas puses, grieķu teksts nav viennozīmīgs, jo Jēzus teiktais var nozīmēt gan atbildi, jā, tas es esmu, vai arī jautājumu, vai es tas esmu.
Un tālāk Jēzus turpina, ka tur ir tāds teikums, un jūs redzēsiet cilvēka dēlu sēžam pie vispēcīgā labās rokas un nākam ar debesu padebešiem. Un šis teikums nu ir tas, ko augstajam priesterim tikai vajag, un šī teikuma dēļ Jēzum izvirza apsūdzību zaimošanā, un tiek jautāts visiem pārējiem, vai viņi, ko viņi domā, un beigās visi piespriež Jēzum nāvas sodu. Sargi viņa apspļauda, aizsien viņa matus un piekauj. Ir daži iemesli, kas liek mazliet pārjautāt, kas tur tajā sēdē pratināšanā notika, un vai šī sēde tāda varētu būt bijusi. Vien tā problēma ir tāda, ka šis stāsts vēstīja, ka Sinedrijs sapulcējās naktī pirms pasā svētkiem, kas ir lielāki ebreju svētki. Jāatzīst, ka tiesas sēdes parasti nenotika ne naktīs, ne šādās svētku dienās. Ja arī tā būtu bijusi kāda neformāla sēde vai nelikumīga, katrā ziņā nakts ir diezgan neparasts laiks, kad šī tiesa sēde notiek. Otrakārt, nu, varētu arī jautāt, kā tas tā ir, ka Jēzus mācekļi pēc tam, rakstot šos evaņģēlijas, viņi tik labi zināja, kas tur notika. Varētu jau arī būt tā, ka kāds Sinedrija loceklis pēc tam viņiem ir pastāstījis, un tas ir aizgājis, un cilvēki to ir sākuši viens otram stāstīt. Bet, manuprāt, viens tāds pārdomājums iemesls ir, ka šis augstā priestera jautājums, vai tu esi Mesija Dieva svētais, vai tu esi Kristus Dieva dēls. Un Jēzus atbilde ir viens tāds ļoti tipisks pēclieldienu ticības apliecinājums pirmo kristiešu vidu. Un tas ir viens tāds teksts, kas izskatās pēc tādas ļoti izstrādātas teoloģiskas konstrukcijas, jo tieši tādā veidā par Jēzu runāja un viņu apliecināja pirmie kristieši. Vai tas būtu tā iespējams, ka tieši tādiem pašiem vārdiem runā augstais priesters, tas ir labs jautājums. Jebkurā gadījumā šī tiesa mums paziņo, ka Jēzu notiesā par to, kā viņu uztvēra un redzēja un kā viņam ticēja pirmie kristieši. Piektdienas rītā pēc šiem notikumiem Jēzus tiek nogādāts pie Pilāta. Pilāts viņam iespējams arī bez izsmieku jautā, vai tu esi jūdi ķēniņš, vai tu tāds sasiets, ievainots, piekauts, pretendē būt par ķēniņu. Jēzus atbild ir, tu to saki, neviennozīmīga. Tad viņš klusē, un viņš vairs nerunā ne vārda, un šīs klusums ir vienlaikus drosme un no citas puses arī nicinājums. Pēc tam seko tā interesanta epizode ar Barabu uz nāvu notiesāto jūdu dumpinieku. Kā stāsta Marks, tātad pūvis izvēlās sist krustā Jēzu. Tagad uzreiz ir jāuzsver, ka šie cilvēki, kas izvēlējās sist krustā Jēzu, nav tie paši, kuri ar patiku klausījās Jēzu, un nav tie paši, kas sagaidīja Jēzu ienākam Jeruzalemē pulpos svētdienā. Tie bija cilvēki, tā kā viss notika Poncija Pilāta pilī, viņa pils priekšpagalmā, tur varēja tikt tikai speciālām atļaujām, vai ne, tur katru nemaz nevajag. Tā kā tas bija tāds speciāls sarugazdēts pūls, Un arī epizode ar Barabu ir tāda interesanta, jo par tādu paražu nav ziņu no citiem avotiem, ka svētkos kādu no noziedzniekiem atlaida. Tas arī loģika mazliet problemātiski šim tādai paražai būt, jo, protams, ka Romas varas iestādes ir ļoti agresīvi noskaņots un ļoti strikt noskaņots pret tiem, kas kaut kādā veidā apdraud viņu drošību, vai viņi varēja tā ar viegu roku kādu atvaist, tas ir labs jautājums. Interesanti, ka Marks evaņģēlija raksta apmēram 70. Gadā, kad Romas impērija, ka romieši ir iznīcinājuši Jeruzalem, sagrāvuši templu, un, teiksim, tas ir tas laiks, kad ir skaidrs, ka jūdu kopiena ir patiešām izvēlējusies šo Barabas ceļu, šo vardarbīgo ceļu un noliegusi nevardarbīgo ceļu, Jēzus ceļu.
Tā kā šī te izvēle par labu Barabam vai Jēzumu, tā ir arī tāda pieredze, ko Marks redz ikdienā šo savu evaņģēliju rakstot. Pēc tam Pilāts izdod pavēles sist Jēzu krustā. Līdzās Jēzuma krustā sist ir vēl divi noziedznieki. Tulkojumā viņi tiek saukti par laupītājiem, bet viņi nav laupītāji. Tāpēc, ka tas vārds, kas kādā veidā viņi tiek saukt, tas ir vārds, ko apzīmē tos, kas ir uzdrošinājušies cīnīties ar ieročiem rokā pret Romu. Tie bija vai nu brīvības cīnītāji vai teroristi, kā no kuras puses mēs to skatāmies. Tad seko šis te metaforiskais, absolūti skaidri metaforiskais notikums, kad visu zemi pārklāja tumsa, 3 stundas. Ja mēs piedēvējam šim notikumam kaut kādu faktoloģisku nozīmi, mēs riskējam palaist garām tā jēga, jo tumsa ir metafora. Tas ir arhetipisks simbols, kas saistās ar sērām, ciešanām, tiesu. Vecā derībā tumsa ir šī te ciešanu simbols, ciešanu metafora. Iespējams, ka Marks runā par to, ka visa esība raud par Jēzus nāvi, tumsa arī ir pār tiem, kas viņi ir notiesājuši un situši krustā. Trijos dienā Jēzus nomirst, un templī notiek kas neparasts, tempļa priekškars tiek pārplēsts divās daļās no augšu līdz apakšai. Arī tas visticamākais ir, tā ir metafora, nevis atmiņas, jo priekškars sadalīja visvētāko vietu templī no pārējā tempļa, un tur varēja ieiet tikai augstais priesteris, un arī viņš reizi gadā, tā bija tāda īpaša Dieva klātbūtnes vieta, un šī priekškara pārplīšana bija zīme, ka Dievs ir pieejams visiem. Tā bija tiesa zīme pār templi, Dievs ir tagad sastopams neatkarīgi no tempļa, templis vairs nav vajadzīgs. Un tad, kad Marks stāst to tik ļoti sirsnīgo notikumu, kas man vienmēr ļoti paticis par to romiešu centurionu, kurš ir organizējis to bataljonu, kas Jēzus sita krustā, un kad Jēzus ir piesists, tad viņš skatās uz Jēzu un saka, lūk, patiesi šis cilvēks bija Dieva dēls, tad ir ļoti interesants divas lietas, ka pirmkārt tas, ka to vispār saka romiešu virsnieks vai romiešu centurions, kas ir Romas impērijas amatpersona, Un viņš sauc Jēzus par Dievu dēvu, un tā ir pirmā reize, kad vispār Jēzus tiek saukts par Dievu dēvu. Un mēs labi zinām, ka visi Jēzus tituli, tie mums tik pazīstamie kā Dieva dēvs, pestītājs, kungs, tie bija Jēzus laikā specifiski imperatoram rezervēti tituli. Un ja kāds Romas amatpersonas skatās uz krustā piesisto un apgalvo, ka viņš ir Dieva dēls, tad pirmkārt to ir visnotaļ grūti iedomāties, ka tas tā varētu patiešām būt bijis noticis, bet ja tas arī tā būtu noticis, tad tas ir tā kā pašapsūdzība, ka ja es skatos uz to, ko imperators ir patiesībā notiesājis uz nāvi, viņa sistēma ir notiesājis uz nāvi, un es paziņoju, ka viņš, tas notiesātājs, ir Dieva dēls, tad patiesībā es noviedzu visu to sistēmu. Es vienkārši paziņoju, ka ir pilnīgi otrādi, tā ir tāda, tiksim, apsūdzība pret impēriju kā tādu. Pēdējā mūsu pārdomu daļā es gribētu pievērsties pie vienas citas tēmas par to, kāpēc tā notika. Un es pieņemu, ka varbūt daudziem šī tēma jau ir skaidra un ļoti zinām. Bet es domāju, ka ja mēs tādiem kristiešu vairākumam jautātu, kāpēc tad tā notika, kāpēc notika tas, kas notika Lielā piekdienā, tad droši vien, ka daļai kristieši jau ir uz to sagatavot atbildi, ka Jēzus mira par mūsu grēkiem. Ka viņš arī šo grēku dēļ piedzima, lai mūs izpirkt no grēka, kā dēļ viņam nācās ciest un mirt pie krusta. Viņa nāve ir pats Dieva pestīšanas nodoma centrs,
Jēzum bija jāmirst mūsu grēku izpirkšanas dēļ. Šāda Jēzus nāves izpratne joprojām atrodas daudzu konservatīvu kristiešu ticības centrā, vai arī daudzas kristiešu kopienas ir atteikušās no šīs izpratnes, vai arī šī izpratne ir zaudējusi savu līdzinējo nozīmi. Bet mums ir jāsaprot, ka šī arī mums ļoti labi pazīstamā, un ar to mēs esam uzauguši, un to mēs esam sākušies. Šī Jēzus nāves izpratne, ka viņš ir izpirdis mūsu grēks ar savu nāvu, tā ir daļa no kāda lielā komplekta. Ka proti tā domāšana ir, ka mēs esam grēcinieki, un vai mūsu grēks varētu piedot, Dievam ir nepieciešams upuris, kas aizvieto mūs. Un tā kā neviens parasts cilvēks nevar būt šāds upuris, jo parasts cilvēks ir grēcīgs un var mirt tikai par saviem grēkiem, ir nepieciešams upuris, kas mirst pār visu grēkiem, un tāds var būt tikai cilvēks bez grēka, proti Jēzus. Viņa vietnieciskā nāve dara iespējamu, ka vispār grēki ir piedoti. Daudzi cilvēki domā, ka šī ir oficiālā kristīgā izpratne par Jēzus nāvi. Un tā domā pat tie, kuriem pašiem ir grūti šo izpratni pieņemt. Bet mums ir svarīgi saprast, ka šī nebūtu nav vienīgā iespējamā kristīgā izpratne par Jēzus nāves nozīmi, un ka viņa savu izplatību ieguva tikai apmēram 1000 gadus pēc Jēzus nāves. Pirmo reizi to līdz galam izstrādāja Canterburys Anselms 1097. Gadā, un pamazām šī vietnieciskā upura ideja kļuva par viduslaiku teoloģijas centru, to pārņēma arī reformācija, un būtībā šī izpratne palīdzēja reformācijas laikā izveidot radikālu žēlstības konceptu, ka proti Jēzus nāvē Dievs ir atcēlis visus likumus un noteikumus, visus, kas ir atdalījis cilvēku no Dieva, un ka šī žēlstība ir bijusi absolūti radikāla un tikai. Diemžēl ir jāatzīst, ka tad, kad mēs Jēzus nāvi aplūkojam galvenokārt vietnieciskā upura veidā, mēs novirzamies visnotaļ tālu no jaunās derības. Tas pats Marks, piemēram, neko nestāst par šo vietniecisko upuri. Arī citos evaņģēlijos mēs varam šo ideju izlobīt vien tad, ja jau iepriekš par viņu esam pārliecināti. Protams, daži jaunās derības autori, piemēram, Pāvils, izmanto šo upuru jēdzienu, taču mums ir jāsaprot, ka arī tā ir tikai viena no metaforām, par kurām runā vai runāt par Jēzus nāvi. Pastāv arī daudz citas. Piemēram, cits metafors līdzās upurim varētu būt to, ka Jēzus krusts nozīmē to, ka vara pateica nē Jēzum, bet augšām celšanās ir Dieva teiktais jā Jēzum. Un savukārt Dieva teiktais nē šai sistēmai un varai, kas Jēzu sita krustā. Tāpat arī mēs varam sacīt, krusts ir nevis upura vieta, bet tas ir transformācijas simbols. Mēs pārvēršamies, kad mirstam un augšām ceļamies kopā ar Jēzu. Krusts ir Dieva mīlestības spēka atklāsme. Tas nav stāsts par cilvēka upura pienešanu Dieva tiesā, bet gan par neierobežotu Dieva mīlestību par cilvēku. Protams, mēs varam runāt par Jēzu kā par upuri, bet droši vien tikai tādā nozīmē, ka viņa nāve bija upuris tā, kā kāds mirtu par savu pārliecību, par saviem uzskatiem, par savu ticību. Viņš patiešām izvēlējās labāk upurēt sevi, nekā pārtraukt to, ko viņš darīja un kā viņš darīja. Tādā nozīmē, protams, Jēzus nav bija upuris. Bet ja jāsaka atklāt, un iespējams, ka mani vārdi, kādus arī var klausītājus tuvāk vai tālāk aizvainot, bet manuprāt, ideja par vietniecisko upuri viņa atspoguļo diezgan aplam teoloģiju. Un viņa rada nevisai patiesu priekšstats par evaņģēlijos aprakstītajiem notikumiem. Un šī te ideja rada arī visnotaļ aplam priekšstatu par Dievu. Un tas nenozīmē, ka mums būtu šis te
koncepts jānoraida, vai pa viņu būtu jāsmējās, vai kā citādi, vai jādomā, ka cilvēki, kur uzskata, ka atteikšanās no šī koncepta ir līdzvērtīga atteikšanās no kristietības, es domāju, ka ļoti daudz kristiešu kopš viduslaikiem ir turējušies pie šīs izpratnes, nodzīvojuši cienīgu dzīvi, bet mums ir jāatcerās, ka varbūt būt kristieti ir daudz, kas vairāk ne tikai savest kārtībā savus uzskatus. Jo kaut kā mums ir viena vicējas, ka būt kristietim nozīmē vispirmām kārtām pieturēties pie noteiktiem pareizajiem uzskatiem. Vai kā aicinājums ir paskatīties uz to no citas puses. Un manuprāt, šis vietnieciskais upurs atspoguļo apvamu teoloģiju ne tikai tāpēc, ka viņš dod priekšroku tikai vienai Jēzus nāves interpretācijai. Un kas ir varbūt vēl trakāk, viņš padara šo interpretāciju par tādu normatīvu aktu, kuram vienkārši jāpiekrīt. Un ja tu nepiekrīt, tad tu patiesībā esi ārpus tā mūsu kluba. Bet ka šī izpratne ierobežo Dievu un sniedz negatīvu priekšstatu par Dievu. Jo ja mēs sakam, ka Dievs var piedot tikai tad, ja viņš ir saņēmis attiecīgu samaksu, tad mēs Dievu ierobežojam. Un izveidojās tāds priekšstats par Dievu, ka it kā viņam būtu nepieciešama kāda cilvēka nāve, lai visiem piedot. Netieši tas nozīmē, ka Jēzus nāve pie krusta ir Dieva griba, daļa no viņa pasaules glābšanas plāna. Un tas rada apvam priekšstatu par lielo piekdienu, jo tas apgalvo, ka Kristus mirst tāpēc, ka tāda ir Dieva griba. Un manuprāt, tas tā nav, un tas tā nemaz nevar būt, jo tas ir preturnā ar pašu Dieva būtību. Beigās, Ja mēs absolūti konsekventi turamies tikai pie šī vietnieciskā upuru teorijas, tad beigās tas noved pie tā, ka mūs kā kristieši tad interesē tikai tas, kas tur notika. Tas tur kaut kas notika tāds, un pārējā Jēzus dzīve mums neinteresē. Piedošana, kā viens teologs to nosauc, ka ja kristieti interesē tikai un vienīgi Jēzus asins, tikai un vienīgi tas viņa šis nāves fakts, tad beigās tas ir līdzīgi mazvēj tādam, piedošanu, kristīgam vampīrismam. Vai kā? Patiesībā krusts mūs mācā nevis par to, cik ļoti svarīgas ir šīs asinis, bet par to, ka kā ir jāsako, ko nozīmē būt par Kristus mācekli. Būt par Kristus mācekli nozīmē iet krusta ceļā. Ne tikai ticēt kādām noteiktām teorijām vai noteiktām interpretācijām. Tātad vēlreiz būt par Kristus mācekli nozīmē iet krusta ceļā, uzticēties ceļam, kas pārvērš dzīvi, ceļam, kura simbols ir krusts, un tajā pat laikā arī ceļam, ka tu esi gatavs konfrontēties ar pastāvošo iekārtu, ar laicīgo un garīgo sistēmu, ar ko konfrontējās Jēzus, un kāpēc arī beigās viņu nogalināja, jo, ja mēs jautājam, kāpēc viņu nogalināja, tad pirmkārt mums ir viena lieta pilnīgi skaidra, ka viņu nogalināja valdošā sistēma. Tie nebija ebreji, tas nebija tas sinedrijs, jo ja sinedrijs būtu viņu teiksim, izpildījis viņam nāvas soti, bet ticamākais viņu nomētāt akmeņiem, bet viņu sita krustā. Un tas ir ļoti būtiski, vai arī tā ir tāda klišeja, ka Jēzus sita krustā, to mēs atkārtojam, bet tas, ka viņa sita krustā, tas nozīmē to, ka viņa nogalināja valdošā sistēmu. Un mēs arī labi zinām to, ka krustā sišana nebija vienīgais nāves soda veids, ko Romas impērija lietoja pret saviem noziedzniekiem. Bet krustā sišana bija specifisks veids, jo viņa bija rezervēta tikai diva veida noziedzniekiem, vai nu vergiem, kur jau vairākas reizes bija bijuši nepaklausīgi saimniekam un tāpēc par biedinājumu citiem jāsit krustā, vai arī cilvēkiem, kas apdraudēja valsts drošību. Tie, kas attiecās pieņemt pastāvošo sistēmu. Tas bija ļoti publisks nāvesot veids, tas ja vienkārši viņi būtu gribējuši tikt vaļā no Jēzus, viņš būtu nomušīts cietuma kamerā vai teiksim, kaut kādā tumšā ieviņā,
Bet viņš tika sists krustā, lai visiem dotu ziņu, kas notiek ar tiem, kas stājas mums pretī. Un tāpēc tas ir ļoti būtiski, ka viņš nevis vienkārši nomir, ka viņš vienkārši kāds viņu nogalināja, bet ka viņš viņu nogalināja pastāvošā, laicīgā un garīgā vara. Vai tam tā bija jānotiek, vai tādā veidā piepildījās vecās derības pravietojumi? Protams, ka pēc tam, kad Jēzus mācekļi par to rakstīja, un vēlāk arī runāja par to, ka šī nāve ir bijusi Dieva paredzēta un ka tur ir bijusi Dieva providence. Tas bija tāds retrospektīvs skatījums, ka tu atceries šo nāvi un tu meklē to jēgu un tu projicē šo jēgu uz pagātni. Un tad, kad mēs domājam par to ļauno, kas pagātnē ir noticis, un te mēs varam nerunāt tikai par Jēzus nāvi, bet par jebkādu ļaunu, briesmīgu notikumu, tad mums ir, mēs bieži vien sākam domāt tādā veidā, un tas nav nepareizi, ka mēs sakam, bet tas, kas tur notika, ir mani mainījis. Tas, kas tur toreiz notika, tāpēc es tagad redzu. Tas, kas tur toreiz notika, tagad es esmu ieraudzījis savā dzīvē īstās prioritātes. Tas, ka toreiz tas cilvēks saslima vai gāja bojā, vai tur notika tas manu dzīvi ir pagriezis kaut kādā absolūti labā virzienā. Un tad, protams, pastāv tas risks, ka mēs kaut kādā veidā sākam domāt, ka tam notikumam vajadzēja notikt, vai tagad mēs būtu labāki, piemēram. Bet tas tā nav. Vai Jēzus nāve bija Dieva griba? Noteikti nē, jo Dievs negrib, ka kāds mirt, ir īpaši taisnais. Vai tas bija nepieciešams? Nē. Viss varēja notikt pavisam citādi. Jūda varēja nenodot Jēzu, ebreju elite varēja izdomāt savādāku plānu, nearestēt Jēzu. Pilvāts varēja viņu atbrīvot, viņš var ieklausīties savu sievu sapnī. Pilvāts varēja piespriest Jēzumu kaut kā citādāku sodu. Bet viss notika tā, kā notika. Mēs nespējam attaisnot un paskaidrot Jēzus nāvi ar Dievu providenci. Tas viss varēja nenotikt, tomēr no cilvēku perspektīvas tas, kas notika, bija neizbēgami. Jo varas sistēmas vienmēr rīkojas ar cilvēkiem tā. Ja šie cilvēki viņus izaicina, pie tam Jēzus to darīja ārkārtīgi publiski, ārkārtīgi ietekmīgi, visāds priekšā. Mēs evaņģēlijos redzam, ka Jēzus nav vienīgais, ko šī vara nogalināja, Jānis Kristītājs. Pēc tam jau pēc Jēzus nāves Pāvils, Pēters, Jēkabs. Viņos visos bija kaut kas tāds, kas izraisīja tik milzīgu valdošu aprinu naidu, ka šie cilvēki tik nogalināti. Patiesības sakot, tas bija, zinām, likumsakarība. Patiešām Jēzus nāve bija paredzama, un tas tā man doma ir tad, kad Jēzus runā par savu nāvu, un tad, kad viņš saka, viņš iet uz Jeruzalemu, un tur viņš notiks tas un tas, viņš to runā nevis tāpēc, ka tā būtu kaut kā Dieva plāns vai projekts, bet viņš vienkārši pazīst cilvēku. Mēs lasam evaņģēlijā, viņš zina, kas ir cilvēkā. Viņš redz, ka šī sistēma, ka tas ir pilnīgi acīm redzams, ka ja viņš turpinās tā, kā viņš dara, un viņš netaisās mainīties, viņš netaisās paslēpties savā, viņš taisās turpināt runāt par Dieva valstību, ja viņš to turpinās, tad Jeruzalemē viņu gaidīs tas, kas viņu gaidīja. Jēzus jau nebija kaut kāds nevainīgs sistēmas upurs. Viņš bija ļoti aktīvs cilvēks, ļoti mērtiecīgs, viņš runāja par Dieva valstību, viņš gaidīja tās atnākšanu, viņš sapulcināja cilvēkus kopā, viņš apzināti izaicināja pastāvošo iekārtu. Viņa mērķis, viņa kaislība, man patīk tas vārds kaislība, viņa kaisla bija tiekties pēc Dieva taisnīguma, pēc Dieva valstības. Un tā viņa kaisla arī bija tā, kas viņu noveda pie krusta. Kaislīgā tieksme pēc Dieva valstības viņu noveda ciešanās un nāvē. Un šīs ciešanas un nāve nav atdalāmas no viņa kaislības.
Un, ja mēs tā varam sacīt, es vienmēr atceros ebreju rabīnu Harolda Kushnera, kurš uz jautājumu, kas ir laba nāve, teica, ka laba nāve ir nomirt tā, kā tu esi dzīvojis. Un par to, par ko tu esi dzīvojis. Un tam mēs sakam, tam mēs varam sacīt, patiesībā Jēzus nāve tāda bija. Viņš nomira par to, par ko viņš dzīvoja. Viņa kaisla bija tā, kas noveda viņu pie krusta. Cilvēcis bija absolūti nenovēršams. Tas bija absolūti likumsakarīgs Jēzus dzīves rezultāts. Ne Dieva plāns, ne Dieva projekts, bet cilvēku sistēmā bija absolūti skaidrs, ka tas maršruts, uz kura Jēzus bija uzkāpis, tā plūsma, kurā viņš bija iekāpis, viņu neizbēgam, nenovēršam, veda pretī tā. Un mums arī vēl pašā noslēgumā ir jāsakot viena lieta, ka šī Romas impērijas sistēma jau nebija nekāda sliktā sistēma. Nebija jau tā, ka viņi būtu kaut kāda absolūta patoloģiska vai kaut kāda pervers vai kaut kāda totalitārā diktatūra, tur nezinu, Ziemeļa Koreja vai kaut kas tāds. Romas impērijas sistēma normāli tāda civilizēta valsts, kāda viss varas sistēmas. Jā, tas vienkārši, tad, kad tu nostājies pret šo sistēmu, tad, kad tu sāc radīt kādu citu ceļu, jā, šī sistēma bija netaisnīga. Tā sistēma bija netaisnīga, un tas arī nozīmē, ka Jēzus mira. Viņš mira nevis par visu cilvēku grēkiem, bet viņš mira no visu cilvēku grēkiem. Tādā nozīmē, jā, mēs varam sacīt, viņš patiešām nomira nāvē, kurā sakoncentrējās viss grēcīgums, viss cilvēku grēcīgums. Vai Jēzum bija jāmirst pie krusta? Tas bija tas jautājums, kas bija šodienas tēmas. Teiktu, nē, viņam nebija jāmirst pie krusta, bet viņš mira, jo viņš bija varas sistēmas iedainieks, viņš vēlējās citādāku pasauli, citādāku sabiedrību, citādāku reliģiju un citādāku dzīvi visiem. Un mēs zinām, ka Jēzus stāsts nebeidzās ar viņa nāvi. Viņa sekotāji apgalvoja, ka Dievs ir uzmodinājis viņu no mirušajiem. Un lieldienas par to jēgu, kas tas viss ir, par to mēs runāsim nākamreiz. Nākam trešdien mēs netiekamies, jo ir klusā nedēļa. Dievkalpojumu katru vakaru, bet pēc tam lieldienu nedēļā mēs tad pievērsīsimies tieši tam, kas ir lieldienas, ko tas nozīmē, kur tur ir atmiņas, kur tur ir metafores, par ko viņas mums vēstīja. Paldies!